Jānis Blūms pirms 33 gadiem piedzima Saldu. Profesionālo basketbola karjeru viņš uzsāka Rīgā. Kā viesspēlētājs Blūms pirmo reizi spēlēja Polijā, bet tad atkal atgriezās Latvijā pārstāvot Ventspili. Tad latvieti uzaicināja uz Lietuvas Rītas, bet pēc sezonas Viļņā basketbolists spēlēja Itālijā. Uz vairākām sezonām sanāca nobāzēties Spānijā, tad atkal Viļņa. Bet pēc tam Blūma karjera turpinājās Kazahstānā, bet šajā sezonā karjeras tālākais punkts dienvidos – Atēnās, Grieķijā. Pārbaudes laikā Blūms dzīvoja viesnīcā, bet, kad tika noslēgts līgums, viņam piešķirts dzīvoklis, kas atrodas 5 minūšu braucienā no basketbola arēnas. Dzīvoklis ļoti plašs, ar 5 istabām, virtuvi un 2 vannas istabām. Šitien labi forši terasīt no rīta, pareiz brokas cēd ārā ar labu skatu. Man ir paveicies, kad es no tā Atēņu šumas, tepat man galvenā iela iet blakas, bet es, man ir nu, tāds bišķi tā kā nostāk un ir pašam savs dārs, nevis man, bet priekšā ir dārs un tāds miers ir, kad tu atbrauc mājā, tie miers. Man patīk ļoti šis dzīvoklis, tāpēc, kad es te labi guļu un es jūtos labi šeit. Zobens man arī savējas, ja. Lai uzvarētu. Ok. Jānis Blūms uz Rīgu pārcēlās 16 gadu vecumā, pēc pāris gadiem debitējot ASK Brocēnu sastāvā, vēlāk Rīgas LMT un Skonto. Pārstāvējis arī Latvijas U18, U19 un U20 izlases. Spēlējot Skonto, Jānim neizdevās kļūt par Latvijas čempionu. Bet pēc sezonas Polijā viņš atgriezās Latvijā un ar Ventspils komandu izcīnīti 2 LBL čempionu tituli pēc kārtas. Tad, spēlējot Lietuvas Rītas rindās, Jānim kopā ar Robertu Štelmacheru izdevās izcīnīt Baltijas līgas čempionu titulu. Blūms spēlējis arī Latvijas un Lietuvas līgu zvaigžņu spēlēs. Tipi, rietumnieki gatavi palīdzēt. Blūms meties uz šodas līnijas. Blūms grozā! Milzīgi līdzstēja milstība izpelnījies Spānijā, kur kopā ar Bilbao komandu sasniegts ACB līgas fināls, izcīnīts Eirolīgas ceturtdaļa fināls, divreiz spēlēts Eiropas kausa Final Four. Spēlējot Kazahstānā, Astanas rindās nopelnījis karjeras labāko kontraktu, palīdzot Astanas komandai uzvarēt vietējā čempionātā, kā arī izcīnīt Grieķijas kausu. Bet kopā ar Panathinaikos šajā sezonā izcīnīts Grieķijas kausu, sasniegts Eirolīgas ceturtdaļa fināls. Grupa turnīrā Blūms ilgu laiku bija turnīra precīzākais tālmetienu izpildītājs. Nu, es saprotu, ka man tas talants nav baigais bijis, tāpēc vienmēr es ar darba spējām visas, es tā domāju, es esmu panācis. Man īstenībā vienmēr bija tā karjerā, ka man nepatīk, ka kāds vairāk, nevis ka kāds labāk spēlē pie mani, bet ka kāds vairāk trenējās pa manī. Es parasti daru to, ko visu un vēl vairāk. To mazo solīti, ko es varbūt citreiz papildu daru, tas man vienmēr ir palīdzējis. Spēles diena. Tajās Jānis parasti pusdienas gatavo pats. Kad paēstas brokastis, laiks doties uz veikalu. Eiku man raķets. Bet Atēnām atbilstoša mašīna, maziņa. Visur var nolikt. Nu, parasti visās valstīs, kur es spēlēju, mēģinu atrast tādu, teiksim, tieši augļu veikalu, tieši gaļas veikalu, nu, lai tas produkts ir kvalitatīvāks pēc iespējas. Tad arī pats esi kvalitatīvāks. Viss sīkam ir svarīgi lielajā sportā. Hello. Kefīrs jānopērk. Kefīrs tāds pats kā Rīgā? Jā. Dzer viņu sulu. Nu, pietiks laikam. No pretējā plauka nekas? Nē. Es nevaru. Sezonas laikā nav arī. 3 gadi jau. Bolognese mix. 500, ok? Avocado. Hello. Hello. Strawberry small. Arai. Pusdienu ēdienkartē salāti un pasta ar boloņas mērci. Spēlējot Itālijā, Spānijā un Grieķijā, sanācis iemācīties dažādas receptes, pieņemt dienvidnieku ēšanas kultūru. Lielu uzmanību Jānis pievērš savai fiziskajai formai, ļoti nopietni viņš attiecas arī pret uzturu. Pēc maltītes dienas kārtībā atpūta, kad stundiņu pagulēts, sākas laika atskaite līdz lielajam grieķu derbijam.
un braucam uz spēli. Teiksim, ka pieceļas uztais pāris vingrinājumus, kurus uztais. Pēc tam saģērbjos, uzvelku šito spēļu kreklu. Šo visām spēlēm velku. Nu, šajā gadā, nezinu, kaut kā iegājies. Un tad es braucu iedzert šitam kafiju parasti. Ierastais pieturas punkts – kafēnīca Mikel. Vieta, kur Jānis parasti vienatnē pasēž, sakārto domas. Gaidāmā spēle pret Olympiakos nedaudz uzsita emocijas, taču Jānis nosmej. Mandrāžas 33 gados viņam vairs nesot. Jo pāris kilometrus no arēnas ceļamalās stāv policisti, kas tur noteikti neatrastos, ja pretiniekos nebūtu Olympiakos. Bluma komanda trenējas un spēlē vietā, kur 2004. Gadā notika Atēnu olimpiskās spēles. Vai nolaic to kamerā. Es filē. Hello. How are you? Good, good. Hello. Yeah. Paziet viņu. Waiting for you. Okay. Visu cīņu māte. Tā devēja spēli starp grieķu titulētākajiem klubiem Panathinaikos un Olympiakos, kas atzīta par vienu no bīstamākajiem derbiem Eiropā. Līdzutēji nešķiro futbols, basketbols vai jebkurš cits sporta veids. Kopš 2007. Gada fanu nekārtības laupījušas 4 cilvēku dzīvības. Ļoti daudz ievainoto, gan līdzutēju, gan apsargu vidū. Diemžēl cieši arī paši sportisti un viņu treneri. Dūmu sveces, petardes, molotovu kokteļi, lāzerstari un līdzutēju nekārtības. Tās ir lietas, kas simbolizē notiekošo tribīnēs. Tāpēc nepārsteidz notiekošais pie OAKA arēnas. Gaisā nepārtraukti lidināts helikopteri, visi līdzutēji tiek pārmeklēti. Jautājums, cik rūpīgi, ja regulāri spēlēs atskanu sprādzieni un deg dūmu sveces. Mājās spēlēt bišķi drošāk, bet, nu, teiksim, kad tu brauc uz Olympiakos, tad tu nezini, kas tev tur būs. Te ielaiž tā kā cirku iekšā, viss siets ir ap zāles salikts, nu, un tad tu, zini, tā kā zvēri ejiet un cīnīties, tā kā cirku un lauvas ielaiž, tur tīģers. Izbaudīt tādi ir kā spēlētājiem fantastiski. Mēs esam mūžīgie ienaidnieki. Ja runājam par sportu, šis ir karš. Neatkarīgi no situācijas čempionāta tabulā, šī ir cīņa par cieņu, statusu. Tā ir cīņa par visu. Spēle grieķiem ir ļoti nopietna. Turpmākās dienas cilvēki vienkārši jūtas labāk, ja viņu komanda uzvar. Līdzutēji dziesmas skaņ jau labu laiku pirms spēles. Vienam no atbalstītājiem lūdzu to iztūkot. Olympiakos, mēs tevi mīlam. Vienīgā lieta, ko gribam, tevi īsti. Olympiakos. Spēles laikā līdzutēji savā elementā, bet kulminācija pienāk spēles izskaņā. Bijušais Panathinaikos, tagad Olympiakos basketbolists Vasilis Spanulis, iemet tālmetienu un parāda līdzutējiem šo žestu. Uzreiz laukuma virzienā lido dažādi priekšmeti. Apsargi vien noraugās, kā no tribīnē nolēkušie fani sāk demolēt pretinieku komandas soliņu. Olympiakos steigšus uz pamet laukumu. Un tas brīdī, kad līdz spēles beigām vēl jāspēlē pusotra minūte. Zālē ierodas papildu spēki, 3-1 kluba vadītāji uzrunas, lai tribīnes nomierinātu. Aptuveni pēc pusstundas laukumā atgriežas Olympiakos. Cīņa tiek aizvadīta līdz galam, vai ir starpgadījumu nav. Panathinaikos pēc ilga pārtraukuma savā laukumā pārliecinoši zaudē. Nākamajā rītā no amata tiek atbrīvots Panathinaikos galvenais treneris Duško Ivanovičs. Tieši šī vīra dēļ kluba ģērbtuvēs vieta atradās arī Jānim Blūmam. Šitā man ģērtu. Laipni lūgts. Jā, tad daudz laika pavada. Liela. Tur parasti grieķi iet dušā. Te parasti ārzemnieki iet dušā. Šitā ir mana vieta ģērtuvē. Nav nekas rakstīts, tikai numurs. Batista man blakus.
Nu, priekš manīm tas noteikti ir NBA, jo man NBA baigi nav paticis nekad. Nu, un Eirolīgā spēlēt, tas, man liekas, daudz foršāk manā ziņā. Un spēlēt vienā no vadošajiem klubiem ar lielāko vēsturi, tas ir tāds liels izaicinājums. Blums smēja, ka viņa karjerā jau sastais treneris no bijušās Dienvidslāvijas republikas. Viņš neslēp, ka no Ivanoviča sākumā nedaudz baidījies, gluži kā lielākā daļa basketbolistu, kas nonāk viņa paspārnē. Es dzirdēju, ka daudz spētē Eiropā arī liek tur līgumos punkts, ja tur kāds serbu treneris, tad vai arī Ivanovičs. Es dzirdēju, ka ja viņš atnāk sezonas laikā, tad viņu var iet projām. Jā, bet nu, neko, es izdzīvoju viņu. Tas, kā viņš sev parāda, kā viņš, kāda ir disciplīna, kāds ir respekts pret viņu. Arī šodien atvedoties, viņš pateica, ka prieks bija manīm strādāt, nu, ka es esmu liels profesionāls. Nu, tas ir tā, ka no viņa mutes šitā pateica, ka viņš pateica, tad man nu, tāds tā kā kompliments. Nākamajā dienā komandai brīvdiena. Blums saņem ļoti daudz zvanu no Latvijas. Draugi, kas uzzinājuši par trakajiem notikumiem spēlē, vēlas noskaidrot, kas tur īsti noticis. Paralēli sarunām Jānis izpēta tuvākās pludmales. Drīz dēlam beigsies skola, visa ģimene brauks ciemos, tādēļ jāatrod labākā vieta, kur atpūsties ar bērniem. Vēlāk dodamies apskatīt arī pilsētu. Nu, mandarīna ar kaut ko saug, ja? Jā. Tas ir apstīties, tie kaut kāda auga. Jā, mandarīns, bet nu, uz ielas ja noteikti nav tik garšīgi, kā audzētavās kaut kur. Neko arī apelsīna augšā. Negrib pirti ienākt. Šitās lotiņas atnesa. Atēnās īpaši vēsturiska gaisotne. Šeit dzīvo viena no Eiropas senākajām tautām. Grieķijas vēsturiskās celtnes ik dienu apskata tūkstošiem turistu. Arī mēs viņa vidū. Apskatot vietu, kur 1896. Gadā notika pirmās vasaras olimpiskās spēles, rodas domas par Latvijas izlasi. Tās kapteinim atgādina to, kurreiz teica Ainārs Bagātskis. Citēju, labi padarīta darba sajūta būs pēc Rio olimpiskajām spēlēm. Jā, mēs esam vēsturiskā pirmā olimpiskā stadiona priekšā. Un, protams, kad ar šo izlases teiksim, modeli, kas ir no 2010. Gada, padarīt darba sajūta būt jā, pēc olimpiskām spēlēm. Un tas ir, tā kā, es domāju, mans mērķis un jābūt arī komandas mērķim noteikti, kad olimpiskās spēles, bet nu, līdz tam ir, kā mēs paši saprotam, tāls ceļš ejams. Bet es ticu, jo mums ir stipra komanda, labi spēlētāji, labi treneri, fantastiski līdzjutēji. Un ja mēs būsim visi kā komanda, tad es domāju, ka mēs varam šo mērķi īstenot.